Zāle ir īsa, un situācija ir pāredzama. Nu, vēl pāris desmit. Mobilais ganāmpulks, tas ir... Pļāvis melnais zemē. Un, metru, un pēc tam būs pilsētas pļāvis, jā. Jā, jo tāpēc, ka tas tā kā tā ir milzīga daudzveidība. Esiet sveicināti, cienījamie klausītāji! Mans vārds ir Kaspars Eglīts, un jūs klausāties EHR raidījumu Zaļā zona. Rīgā ir daudz plašu, regulāru pļautu zālienu teritoriju. Tās ir tik intensīvi apsaimniekotas, ka no sugu daudzveidības viedokļu dēvējums par zaļajiem tūkstnešiem. Bet būtu tik ļoti skaisti, ja pastāvētu iespēju te pat Rīgas parkos un pļavās saplūkt. Piemēram, Jāņu zāles vai iegulties paaugušajās smilgās, klausoties kā sisina sienāžu. Vienmēr sakot, ļoti romantiski. Kādreiz labi koptas un skaistas sētas pazīme bija gludi pļauts mauriņš ar pāris centimetru garu zāli, bet tagad arvien biežāk cilvēki Eiropā un arī Latvijā sāk domāt par sugām bagātu pļavu stūrīšu veidošanu savā pagalmā. Eiropā šī tendence arvien vairāk ienāk arī pilsētvidē, tāpat arī ainava arhitektūrā. Par projektu pilsētas pļavas un dabiskas vidas loma šoreiz zaļajā zonā Latvijas dabas fonda pārstāve projekta pilsētas pļavas vadītāja Rūta Sniedze Kretālova. Jā, sveiki. Sveiki. Garš ievads. Ļoti interesanta tēma. Pilsētas pļavas, dabiskās pļavas. Kas īsti ir dabiskās pļavas? Vai dabiskās pļavas nozīmē, ka ir arī kaut kādas nedabiskās pļavas? Jā, tā, tiešām tā arī ir, kad cilvēki vismaz liela daļa par pļavām saukas gan rīzvei ko, kas ir zaļš. Un tad, ja tur šobrīd redzam zeltans pienenis, arī daļai cilvēku tā skaitīsies pļava, kas īstenībā nu, no tādā botāniskā un ekoloģiskā viedokļa nav pļava. Īstas pļavas, tās ir tādas ekosistēmas, kurās dominē lakstaugi. Un kas tiek ilgstoši uzturētas ar vienveidīgu apsaimniekošanas veidu, tātad ar pļaušanu regulāru vienreiz, divreiz gadā, vai arī ar ekstensīvu noganīšanu, vai arī reizēm, teiksim, no sākuma nopļāju un tad vēlāk. Es varbūt lūkšu precizēt, kas ir ekstensīva noganīšana? Tas nozīmē to, ka tā nav ļoti intensīva noganīšana līdz plikai melnais zemē, bet tas nozīmē tāda mērena. Es palaižu kaziņu. Es palaižu kaziņu, kaziņa noēd zālīt, es pārsienu kaziņu tālāk un pamazām es noganu visu pļavu. Bet tātad nevis tas, kad es uzlaižu tur milzīgu lopu bāru, kas pēc tam, kā lai saka, to visu pārvērš tādā tā kā dubļu laukā. Ja? Tātad pļavu ekosistēma veidojas ļoti, ļoti lēni un ir mums arī Latvijā pļavas, kurām ir simtiem gadu. Tās ir teritorijas, kur tāds apsaimniekošanas veids ir pastāvējis simtiem gadu. Un šīs te senās pļavas, protams, ir visvērtīgākās, bet tādu ir ārkārtīgi maz. Ārkārtīgi maz. Un liela daļa no dabiskajām pļavām, tad, kad notika padomu gados plaša meliorācija, tika nomeliorētas, uzārtas un piesētas. Jo viņas neskaidījās nekas ļoti vērtīgs, jo ja tu iesēj kamolu zālu, citas graudu zāles un, piemēram, tauriņu ziežu, tā kā āboliņu, tas ir daudz produktīvāka zāle, ātrāk viņa izaug, ātrāk viņa ir novācama, lielāka raža viņa ir nekā tad, ja tur ir mazās smalkās pļau puķītes. Tātad tās būtu par dabisko, to, ka dabiskā pļava atšķirās no kaut kā tādu, ko mēs uzvaram, teiksim, zemi, iesējam piecas sugas, āboliņš, kaut kādas graudzāles, un arī to cilvēks var uztvert, ka tā ir pļauva, bet tā īstenībā nav pļauva. Bet es tagad domāju, cilvēks iziet, piemēram, savā mārups mājā, iziet ārā pagalmā, noguļās zālē, un tagad domā, tā ir dabiskā pļauva vai nav? Kas ir tas galvenais kritērijs, kā es varu saprast, vai manā pagalmā, piemēram, ir dabiski nu, veidojās? Nu, varbūt arī dažādi, jo tiešām ir tādi pagalmi, kas īstenībā ir senas piemājas pļaviņas, un kur varbūt arī īsta pļava, kurai tiešām varbūt gadu desmit tur bijis īstenībā, varbūt pirms tam vecmāte tur turējis to govi vai kaziņu pārsējis, un īstenībā tur tas augsts sastāvs varbūt pat ļoti, ļoti daudzveidīgs, tādās piemājas tā kā platības.
Tad būtībā atslēgas vārds ir daudzveidība. Daudzveidība un tātad pļavas, ar ko viņas ir īpašas, ar to, ka vienā kvadrātmetrā var būt piemēram pat 50 dažādas augu sugas. Un tas ir, tā ir milzīga daudzveidība, jo mēs ikā zinām to, ka lietusmeži ir ļoti sugām bagāti, un tā arī ir, bet viņi ir tādās daudz lielākās, plašākās dimensijās. Ja paskatītos uz to vienu kvadrātmetru, tad tur to sugu nebūtu 50, visticamāk, ja mēs runājam par augu sugām. Ja? Savukārt pļavās, tās tik tiešām var būt ārkārtīgi piesātinātas ar dažādām sugām. Skaidrs to, ka mūsu piemājas mauriņi parasti satur, tiksim, 5-6 sugas kaut kas tā. Nu, tad ļoti, ļoti maz ar šī daudzveidība. Un kas vēl būtiski, kad, ja mēs to uzturam kā mauriņu, mēs vienkārši, pat ja tur ir kāds augs, kas gribētu ziedēt, mēs ļoti bieži viņam vienkārši neļaujam to darīt un parādīt sevi. Būtībā varētu būt tāda laba ģimeņu aktivitāte, kad mēs iznākam ārā ar bioloģijas grāmatu un cenšamies tā vienā kvadrātmetrā saskaitīt. Tieši nu, tad tā. Esam mēs tieši tajā vērtīgajā pļavā vai ne? Kaut vai nepazīstot tos augu nosaukumus, vienkārši mēģinot saprast, cik ir daudz dažādi tajā vienā kvadrātmetrā, cik daudz dažādi augi ir, cik dažādas smilgas ir tādas, nezinu, plakanākas, cits ir varbūt pilnīgi apaļām lapām vai kaut kas tamlīdz, nu, tādām. Adatveida lapām un tamlīdzīgi. Tā kā tas viss, protams, ir iespējams un un to visu var pārbaudīt. Tika pieminēts Rīgā vairāk nekā 100 gadus vecas pļavas. Kas ir tāda, ko nu, vairums vismaz rīdzinieki zināt? Nu, es domāju, ka, piemēram, Vectēvgavā aizbraucot uz, jā, uz vakarbuļiem. Uz vakarbuļiem, jā. Tur ir šobrīd arī, manuprāt, tāda platība, kur nogana Latvijas dabas fonda mobilais ganāmpulks. Varbūt, ja viņš nav šobrīd, bet vēlāk būs. Nu, tā ir tāda pie jūras tāds zālājs, neapbūvēts, šad un tad viņš aplūst. Tātad visticamāk, ka tā platībai patiešām ir simtiem gadu jau ilga vēsture, tāpēc, ka tur govis ir turētas ļoti, ļoti ilgi arī, nu, tagad ir atgriezies tātad mobilais ganāmpulks, bet, nu, vēl pāris desmit. Mobilais ganāmpulks, tas ir. Tātad ganāmpulks, kas pieder Latvijas dabas fondam, kurš ceļo pa Latviju, pa noteiktām teritorijām, un tiek uzliekts elektriskais žogs, aploks, un tiek ielaistas gotiņas, kas veic apsaimniekošanu. Bet kāds tur ir tas princips? Tur viņam kaut kā cilvēki piesakās? Tātad, jā, bija iespēja pieteikties šīm te platībām, kuras tiks noganītas. Tas ir projektā Grasslife, tātad tika izsludināts un bija toreiz ļoti, ļoti liela tāda interese par to, ka, jo daudziem saimniekiem ir tā, ka viņiem ir varbūt tās zālāja platības, bet nav vai nu, kur to zāli likt, vai arī nav kas tur, ko varētu tur ganīt. Nu. Un tādā tiek veidā, atvestas būtībā un vesels ganāmpulks. Atvestas, jā, atvestas gūtiņas, ļoti simpātiskas, un viņas tā arī izdara savu darbiņu nogan. Tad, kad viņas ir noganījušas, viņas tiek pārvestas uz citu pļauju, kur viņas sakal, dara savu darbiņu. Tā būtībā varētu būt kāds Latvijas dabas fonda piens no Latvijas. Nu nav, nē, tās nav slaucamās gotiņas, tās ir gala vai šķirnas gotiņas, kas, jo tad tas sakal, protams, piesaistīt savādāk. Bet tas būtu katrā ziņā ļoti interesants veids, kā radīt tā kā veselu tādu produktu sēriju, nu, kur no šīta mobilā ganāmpulka ir Latvijas dabas fonda piens, kurš ir ievākts no zālājiem visā Latvijā. Tas būtu kaut kas unikāls, kaut kas tāds, kas lietuviešiem un igauņiem nebūtu. Pagaidām mēs varam cerēt uz gaļu. Nevis uz pienu, bet uz gaļu, jā, tie ir gaļas lopiņi, tad jā, un mēs patiešām ļoti nopietni domājam par to, kad attīstīt šo te, kā lai saka, tādu kā preču zīmi, kas liecinātu, ka cilvēks iet veikalā, varbūt viņam būtu iespēja, vai tieši šajā tirdniecībā viņš redz to, ka tas lopiņš, ko viņš garasās nopirkt, ir nācis no, un barojies no dabiskajām pļavām. Ja mēs, tas sakal, varbūt tā teikt tiešām par citu bišķiņu tēmu, bet ja mēs tā zinām, ka cilvēki viens no pirmajiem soļiem, uz ko tiek katrs aicināts, ir samazināt gaļas patēriņu. Un tam ir ļoti plašs konteksts, bet, piemēram, Latvijā ir nepieciešama gaļas loma. Un viņa gaļa ir jāpatērē, jo tāpēc, ka
tie gaļas lopi var ganīties šādās te dabiskajās teritorijās, kurās ir jāuztur šī dabas daudzveidība. Šīs dabiskās pļavas, viņas tiešām ir jānogana. Ja viņas nenoganīs, tad viņas aizaugs un tad šī dabas daudzveidība samazināsies. Tā kā gaļa pēc būtības ir būt ļoti dažāda. Un mums Latvijā ir ekskluzīva gaļa pieejama. Tiešām, nu, tas, kas nāk no šādām te ganībām, nu, goda vārds to nevar salīdzināt ar kaut kādām Argentīnas steikiem vai kaut ko tādu. Nu, tā runām. Bet labi, atpakaļ mazliet pie pamatējums. Mums šodien ir par parunā pļavām, un viena diezgan būtiska pļavas sastāvdaļa, protams, pats zālājs. Zālāja vērtība pēc būtības. Cik, vai tas ir kaut kā nomērāms, vai kā to saprot? Nu, protams, ka to var mērīt kā šos ekosistēmu pakalpojumus, ar mēģināt to visu izteikt naudas vērtībā, bet būtībā jau mēs varētu arī atkāpties šobrīd no tā, cik tas ir hektārā maksā naudas eiro vai kaut ko tādu, jo tāpēc tās metodikas atšķirsies, bet piemēram, ja mēs runājam par pilsētām, tad vienkārši, ja mums nav šo te ziedošo augu, izņemot parkos, mēs vienkārši ļoti apzogām paši sevi un apzogām ļoti dažādos un daudzveidīgos veidos. Jo, ja mēs neļaujam tiem pašiem savvaļas augiem vienkārši šajās te zālienu teritorijās augt, mēs izslēdzam to, ka tur būs apputeksnētāji. Mēs izslēdzam ļoti lielu tādu ekosistēmas, nezinu, daļu, un vienkārši neļaujam notikties procesiem, kuriem vajadzētu notikties. Nu, tas ir stāsts par to zaļo tuksnes, ko es pašā sākumā. Jā, tieši tā, tieši tā. Viņš būtībā ir tāda dekoratīva funkcija. Nu, tas ir tā kā patiesība sakot, kāpēc mēs nevaram tās visas teritorijas, lai vēl vienkāršāk būtu nopirkt vienkārši zaļu paklāju un ieklāt. Jo, nu, un nevis tā, ka tērēt benzīnu vai ne, visu laiku viņu mēģinot nopļaut, ja? Mēs tā kā tērējam naudu, līdzekļus visam tam laiku, lai uzturētu to sīko zāli, no kuras patiesības sakot ir nu, ārkārtīgi maza jēga, ja? Nu, daudz vieta. Ja? Un, tik cik varbūt, ka estētiskā, bet nu, nu, savā ziņā… Arī estētiskā, nu, ir vietas, jā, kur tam ir, protams, ir ļoti liels pamatojums, nezinu, piemēram… Golf laukumi. Golf laukumi droši vien un futbola laukumi un, piemēram, ļoti intensīvas satiksmes plūsmas, tad protams, ka labāk, ka tur tā zāle ir īsa. Un situācija ir pārredzama, bet ir ļoti daudz šīs teritorijas, kur cilvēki man rakstīja par to, ka tas ir briesmīgi, kad nu, pļauj līdz melnais zemē un tas pat nav, tur nepaliek zaļais tuksnes, tur paliek dubļi bieži vien. Jā, tas ir interesanti, ka tiešām šādu veidu pļavas nu, sāk pilsētā atgriezties, nezinu, vairāk un interesanti, es arī nesen dzirdēju, ka atgriežās arī, neatgriežās, bet prūtībā tiek izmantot tāda lieta, tagad atkal bišķiņ cita tēma, kā mākslīgie mitrāji, ka arī kanalizācijā tiešām tev dārza vidū ir pēkšņi niedrs, kas arī ir nu, sava veida tā kā ekosistēma, kas tiek izveidota, un mēs vairs nerokam, teiksim, kaut kāds plasmas bunduļus iekšā, bet mēs varam izmantot arī to šādu. Tā kā, interesants tās tendences mums. Nē, nu, arī jau tas, ka nu, nav vērts cīnīties pret dabu. Daba ir jā, mums ir jāiemācās saprast, kā dabu un izmantot viņu arī saviem, kā lai saka, savam labumam. Mums ir, piemēram, Rīgā tik daudz privātmāja teritorijas ar ābelēm, plūmēm un dažādiem ogu krūmiem. Un šobrīd, kad viss zied, jā, apputeksnētājiem ir barība. Bet tas noziedēs un visam viņiem vairs nav. Ko ēst. Jā, pa lielam. Mums tikai paliek parki un tur dažs, tur, nezinu, atraitnīšu dobītes. Ja? Tas ir pa maz. Un tāpēc mums, ja mums izzūd apputeksnētāji, tāpēc, ka viņiem pēc, sākot no jūnija, jau sāk trūkt barības, tad tas vienkārši atspēlēs mums pašiem, ka mums kļūst mazāk ogu dārzā, mums kļūst mazāk ābolu, mums, nu, tāpēc, ka nav kas to apputeksnē. Nu, redz, šī te pilsētas tēma kā reiz, tad Latvijas dabas fondam ir veseli pat divi projekti. Šajā te lauciņā pilsētas pļavas, un tad ir tā akcija iesēja kvadrātmetru. Mm-hmm. Kas ir šie abi projekti?
Nu, tātad, sāksim ar pilsētas pļavas, varbūt. Nu, nē, īstenībā, laikam, pareizāk būtu iesākt ar to iesaist savu kvadrātmetru. Un pēc tam būs pilsētas pļavas, jā. Jā, jo tāpēc, ka tas tā kā izauga no tā iesaist savu kvadrātmetru, mm-hmm. tad patiesībā sakot, cilvēki jau gadu desmitiem, es varētu teikt, zvanu uz Latvijas dabas fondu un ir interesējušies, kuras var dabūt Latvijas pļavas sēklas. Latvijas pļauva augu sēklas nav tāda. Nu, un pagājušo gadu tika eksperimentālā kārtā savāktas sagatavot šādu te sēku maisījumu un vienkārši izsludināt pieteikšanās. Kurš vēlās, tad tādu paciņu priekš vienu kvadrātmetra Latvijas dabas fonds sūtīja. Tā interese bija ārkārtīgi liela. Ja tur bija 1800, ja nemaldos, pieteikums mm-hmm. atsūtīti, un visas, tiemžēl, tā kā apmierināt nevarēja, tad ap 700 paciņām tika sagatavots un izsūtīts tiem, kuri vēlētos šo te kvadrātmetru ierīkot savā piemājas mauriņā. Nevis, piemēram, cits gribēja varbūt tās tur kādā ilgadīgajā zālājā vai jau esošā pļavā vai kaut kā tā. Tāpēc tika atlasīti tieši speciāli šie te mauriņi, lai veidot šo daudzveidību tur, kur viņi ir vismazākā. Un tad maz pa mazām, pagājušo gadu tad tika iesēts arī Uzvaras parkā pirmais kvadrātmetrs, bet patiesību sakot, jau šis viens kvadrātmetrs, tas ir tāds tā kā simbolisks sākums. Tas apkārt ir zaļais tuksnes šitais ten golf laukums, un tad tur viens jā, tāds... Jā, un tad skaidrs to, ka tas viens kvadrātmetrs, tas ir vairāk tāds tā kā tāds zinātnes arī savā ziņā eksperiments. Mēs visi mācāmies, mēs tikai sāksim vērot, un ļoti daudz cilvēki ir samulcuši, nekas neaug. Un kā, ja mēs paskatāmies, tad šobrīd pienenes zied un kamolzāli jau ir ceļiem, un kāpēc tur nekas nenotiek? Tāpēc, ka tas ir tas, ko mums ir jāiemācās, ka pļava notiek, attīstās ļoti lēni. Tie pļava augi ir pilnīgi savādāk nekā pienenes, virzes, kamolzāle, usnes, kuras tagad ir jau lielas un leknas, un ka mums liekas, ka ir sākusies vasara. Bet ne mūsu kvadrātmetrā, ne dzīstajās pļavās, tā vasara ne tuvu vēl nav sākusies, jo ir ļoti augsts pavasars. Mm-hmm. Un tas viss tikai lēnām sākās nu, šī te auga attīstība. Bet te būtībā vajadzētu būt, ka tajā kvadrātmetrā nu, kaut kas jau šogad varētu būt? Šobrīd sāk līst laukā, bet tas viss izskatās tik šobrīd, tu var teikt, skumīgi, ja? Tur pāris mazi dīkstiņi nāk laukā, bet par to nevajag uztraukties, jo, kā jau es teicu, pirmās nāk ārā nezāles, jo viņām ir vienkārši tāda attīstības stratēģija. Viņas augs ātri, strauji attīstīsies, sev ziedēs, saražos tūkstošiem miljoniem sēku, izplatīsies, tāpēc jau viņas mums ir vidē tik daudz, arī Rīga pilna šobrīd ir ar tām, ar pienenēm viņa ir pilna, vai ne? Tāpēc, ka tās ir sugas, kas ir ārkārtīgi izturīgas, ārkārtīgi plastiskas un spējīgas izdzīvot šādā vidē, savukārt tie pļavu augi. Tiešām viņi ir daudz, daudz lēnāk un var paiet vairāki gadi, līdz viņi vispārībā ir tā teikt, attīstījies tik ļoti, ka viņš vispārībā sākas ziedēt. Nu, piemēram, kaut kādas naktsvīvoles, jā, cilvēks 17 gadi paiet līdz pirmo reizi, tas augs vispārībā uzzied. Mm-hmm. Tā kā tas ir pilnīgi absolūti cits process, tad, nu, mēs citreiz pat liekas, ka pat mešs ātrāk aug un attīstās nekā tāda pļava. Nu labi, bet tagad 700 saimniecības mazdārziņi, tagad ir viņiem mauriņu vidū, ir viens vai malā vai kur nu kurš uztaisīs, ir viens kvadrātmetrs dabiskās pļavas. Kas tālāk? Kas tālāk? Tad mēs zināsimies, atkal uzrunāsim tos mūsu centīgos kvadrātmetra kopējus. Pastāstīsim par to, kā viņiem turpmāk rūpēties, kas ir jāizravē ārā, jo ir jāizravē tādas nezāles kā pienenes vai vārpatas vai kas tāds, lai viņas nenomāc tos pļauga augus. Bet papildus tam mēs veidosim tādu kā atlases kopu un pētīsim, brauksim pētīt, kas vispār spējīgs ir iedzīvotos šādos te mauriņos, kas vispār tur dīkst laukā, lai mēs mērtiecīgāk un pareizāk varētu veidot šādus te sugu maisījumus,
jo ļoti būtiski, lai tie sugu maisījumi, savaļas sugu maisījumi nāk tieši no Latvijas. Mm-hmm. Nevis kaut kur Vācijā, teiksim, saražots skaists, ir kā pārdodas kā pļauvas sugu maisījums ar magonēm un rudzepuķiem, kas vispār nemaz nav pļauva auga. Bet ko cilvēki, teiksim, normāli, viņi, teiksim, uztver to, ka tās ir pļauvas, bet tie nav pļauva auga, tas ir tīrumu nezāles. Skaidrs. Viņiem ir kaut kādi īpaši nosacījumi, teiksim, labi, viens ir avēšana, viņi drīkst pļaut to vietu. Viņu vajadzēs pļaut, bet ir jāļauj tiem augiem tā kā attīstīties, tad restīvi, nu, līdz jāņiem noteikti nevajadzētu pļaut. Nu, kaut kādā jūlijā, jā, tad, kad reizē arī laukus, teiksim, parasti pļaus. Jā, tieši tā, ka tam ir jāļauj, kā lai saka, izaugt, jo tas, ja tas augs, piemēram, nezied, piemēram, pļaus ķīmene, vai dzeltnā ilzīte, tas, ka viņš neziedēs šogad, tas nenozīmē to, ka viņam nevajag ļaut izaugt, jo viņš var fotosintezēt, uzkrāt spēkus, priekš, nezinu, citas sezonas, kad viņš paņems un arī uzziedēs. Un tad šis kopumā arī ir projekts pilsētas pļavas. Nē, mēs vēl neesam tur. Labi, tas ir kvadrātmetrs, ok, labi. Jā, un savukārt šīs te pilsētas pļavas tā kā izauga ar, no tās idejas, ka tiešām šīs te pārpļautās teritorijas, kas mums ir milzīgos visnībā apjomos Rīgā, ka vienkārši aicināt apkaimi iedzīvotājus, tad mēs aicinājam tā kā apkaimes, kur viņas pašas vēlētos to pļaviņu. Jo mums ir svarīgi, ka tas nav viena cilvēkam, teiksim, viedoklis, ka es tur gribu pļavu redzēt, bet ka tas ir kaut kāda jau kā, teiksim, kopiena, kas grib savā tūmā redzēt šo te pļavu. Un tiešām atsaucās 17 apkaimes un bija vairāk kā 60 platības pieteikts, jo viena apkaime varēja pieteikt līdz 3 apkaimēm, bet viena apkaime pieteica pat 13 teritorijas. Un tad mēs tagad esam atlasījuši tās. Kas tā bija pa apkaimiem no noslēpumus? Iļģa ciems un dzird ciems, ļoti centīgi, malači. Tātad tas parāda tādu kolosālu tendenci, kad cilvēki tiešām kaut ko tādu grib redzēt pilsētvidē. Tas nav kaut kas zaļais ekstrēmisms, ka to, to vēlas arī sabiedrība. Nu, lūk, un tātad šobrīd jau ir nodotas Rīgas domai izvērtēšanā un saskaņošanai, vai viņi ir ar mieru, ka tajās platībās, tajās, kas ir pašas perspektīvākās 20 platības, kad tur mēs attīstam, ļaujam augt savaļas augiem un mainam šo apsaimniekošanas režīmu, tātad arī vienalgas pļaušana notiksies, bet viņi notiksies līdz tikai divas reizes gadā. Mm-hmm. Ja līdz šim varbūt tās tur katru mēnesi un citu vietu pat ik pēc divu nedēļu gāja pāri varbūt tās ar pļaujamašīnu, vienkārši to visu samaļot tādā zaļā putrā un atstājot. Kā lai saka, nu jā. Bet tas sanāk, tad šobrīd ir kaut kādi tie minimālie noteikti, duši vien kaut kādi centimetri, kā mēs runājām, jā, teiksim, cik gara tā zāle. Šobrīd ir katrai, tā teikt, pašvaldībai ir saistīts šie noteikumi, kas nosaka to, cik augsta drīkst būt zāle. Tātad tas saucās teritorijas uzturēšana, tātad un pārsvarā tie ir 15, runa iet par 15-20 centimetriem, bet nu, tas kā kurā, teiksim, pašvaldībā. Tātad attiecībā uz šīm teritorijām, kurās tiks īstenots projekts pilsētas pļavas, šis zāles augstums, viņš būs augstāks, viņš būs lielāks, bet nu, tātad tās ir reģistrētas platības, kur tas tā. Un viņām ir arī jābūt reģistrētam, pretējā gadījumā atbrauks busiņš uz zaļām svītrām, un visticamākais uzliks sodu par nepļautu teritoriju. Jā, kaut gan arī šīs te visas teritorijas, kurās šogad mēs īstenosim šo akciju pilsētas pļavas, tās ir pašvaldības. Tā kā pašvaldības policija ir pašvaldībai. Paši sevi. Jā, uzlikt sodu. Ko cilvēkam vajadzētu darīt, ja izdomāt, pieņemsim, ka es gribu tagad attīstīt šādu dabisku pļauvu, piemēram, savā, piemājā?
nerunājot tikai un vienīgi par kvadrātmetru, bet nu runājot par lielāku teritoriju. Jo kvadrātmetrs, es domāju, ka iespējams varbūt arī netraucētu, bet nu tajā brīdī, kad tā ir lielāka teritorija, protams, ka uz to zaļo tuksneša fona, tas izskatīsies, nu, citādāk. Jā, tas izskatīsies savādāk, varbūt kad izskatīsies kādam tas izskatīsies nekopti vai kā. Jā. Tāpēc arī mēs šogad vismaz Rīgas teritorijā strādāsim ar ne vairāk kā 20 teiksim, šīm te teritorijām, jo mums vajag saprast, kā tas viss veidojās, kā tas viss izskatās. Un tās teritorijas nav lielas, reizēm tie ir, teiksim, kaut kādi 1300 kvadrātmetri. Tas nav liels pleķis, jā, bet mums vajag, labāk mēs ņemam kaut ko aptveramu, nevis ieejam, nezinu, 5 hektāros un tad tur, teiksim, taisam savas kļūdas, jo mēs visi mācīsimies, kā to darīt pareizi. Bet tā doma ir, jā, šogad mēs mācāmies rudenī ar nākot palīgām šīm te apkaimēm, kas ieteica konkrēto zālāju teritoriju. Mēs viņu kārtīgi uzirdināsim, uzrušināsim, atbrīvosim tā, lai būtu vairāk augstnapīja, bet nevis tā, kad ņemam nost pilnībā to esošo veģetāciju, jo šobrīd jau daudz no tām teritorijām, kas tā kā atlasītas kā pašas perspektīvākās, tur jau ir ļoti interesants sugu sastāvs, un ja vien tur ļautu ziedēt, tad būtu zilas puķes, stārtas puķes un violetas. Bet es vairāk tomēr bišķi vēl pavilkšu, bet ja es, piemēram, man tur, tiksim, ir mājas, es tiešām gribu tagad to pļauvu priekšā, man, piemēram, tur ir, nezinu, 500 kvadrātmetri, nu, mazas tādas, mazas pagalniņas no sērijas. Visur tur grib pļauvu. Ko man darīt? Man ir jāiet pie dabas fonda vai pie pašvaldības, vai kā es to varu panākt, ja es to gribētu? Šobrīd īstenībā to ir izdarīt grūti. Ja? Tātad šobrīd ir šie saistošie noteikumi, kas tātad šīs te privātās teritorijas mēs nevaram tur šobrīd ielikt. Bet es domāju, ka tas ir tikai laika jautājums. Es tā domāju. Kad nākotnē vienkārši varēs cilvēks varbūt tās to reģistrēt, ka šī ir platība dabai, viņa tiks kopta, bet ne tik intensīvi mērot šos centimetrus, ja, bet tiks kopta priekš tā, lai tur būtu šie ziedošie augi. Jo ziedošie augi ir tas ir vispārībā tāda atslēga tam, lai būtu kaut kāda tur daudzveidība. Vismaz šīs sarunas ieturos mēs pamatā runājam par Rīgu, kāds ir varbūt kad plāns nākotnē attiecībā uz citām Latvijas lielajām pilsētām. Jā, bija pilsētas, var teikt tā, kas bija apvainojušās, ka tie runa tikai par Rīgu, bet īstenībā tas nav tik traki, jo, ja man godīgi jāsaka, tad Salaspils ir soli priekšā Rīgai, jo Salaspils pie mums vērsās jau pagājušo gadu. Un Salaspilī arī pašā pilsētas centrā ir iesēdus šīs te pilsētas pļavas. Es tā ļoti ceru, ka šīs te iesētās pļavas nebūs vienīgās, ka tur ir citas arī perspektīvas teritorijas, kurās ir ļoti labs augājs sastāvs, vienkārši kur jādod pašvaldībai tā atļauja to, ka šī pļaušana notiek retāk. Tas nozīmē, nu, ka Salaspils, bet šis projekts tiks attīstīts ar iespējams Daugavpilī, Liepājā, Rēzeknē, vai tas ir paša pašvaldība? Nē, tas katrā ziņā Latvijas dabas fonds nekad nav atteicis nevienai pašvaldībai kādu padomu, un mēs arī esam gatavi šo ideju attīstīt tālāk, jo tāpēc, ka tas nav jāaprobežojas tikai ar Rīgu vai pašu galvu, pašām lielākajām pilsētām, kāpēc lai tā nebūtu, piemēram, arī kāda Alsunga vai, nezinu, cita maza vietiņa, kas arī grib savā, teiksim, pilsētas vai ciema centrā izveidot šo te pilsētas pļavu. Tas vienkārši šobrīd mēs esam to uzsākuši, lai mēs paši varētu kaut kā aptvert un pamazām mācīties. Un tad būtībā, ja cilvēki gribētu šo pļavas sajūtu pabaudīt Rīgā, tad viena no vietām mēs minējām ir, kur doties, ir vakarbuļu. Tās jau ir īsta, tā ir tās ir tāds īstās, bet tāds, teiksim, tās, kas ir, nu, jau tikko varbūt, ka vēl veidojās, kur vēl Rīgā var dabūt to pļavas sajūtu. Nu, tas man liekas tik ļoti subjektīvs jautājums. Nu. Nu, es dzīvoju pie Juglas ezera, un es teiktu to, ka gar Juglas ezeru staigājot, tātad, piemēram, no Brīvdabas muzeja, ejot vienkārši gar Juglas ezera krastu virzienā uz Juglas upi,
kur Jūglas upe ietek. Jūglas ezerā tur ir ļoti daudz, piemēram, palienu pļavas dabiskas. Tad arī āņzāls ar turbūtībā arī tu, šādas, nu, tā, nu, diezgan jau nabadzīgi jau kļuvis, bet principā jā, tas ir, protams, salasāms. Un, ja mēs vēl tā paskatītos, tad īstenībā Rīgā nu, ir perspektīvas teritorijas, kur arī ir šīs tas senās pļavas, kas sen nav bijušas apsaimniekotas. Bet, nu, āņzāls tur var savākt, jā. Ja kāds no mūsu klausītājiem ir ieinteresējies un gribētu kaut kad tuvākā vai tālākā nākotnē iestādīt savu kvadrātmetru, vai šobrīd ir jāstājās kādā dzīvajā rindā, vai mazliet jāuzgaida, lai projekts nonāk nākamajā fāzē? Nu, to, ka šogad arī Latvijas dabas fonds noteikti izsludinās šo kvadrātmetru akciju, to mēs vienkārši esam apsolījuši pagājušogad. Solīts, tas ir jātur, tad tiks izsludināts, bet to, cik daudz mēs varēsim savākt šīs tas sēklas, jo šobrīd ļoti liels daudzums šo sēklumus būs jāiesēst šajās pilsētas pļavās. Jā, tad mums vajag 20 teritorijās, kas nav viens kvadrātmetrs, bet kas ir stipri lielākas. Tad mums vajadzēs sasēt tās pilsētas pļavas, bet noteikti būs arī kaut kādas paciņas, noteikti saglabāsim arī priekš iedzīvotājiem. Nu ko, teikšu lielu paldies par sarunu, novēlēšu veiksmi visos brīnišķīgajos projektos. Esmu manījis dažkārt uz ielas ir dažās vietās uzpūstas ar grafitī baloniņu, kas zem asfalta ir pludmala. Jums es novēlēšu, lai pēc iespējas vairāk virs asfalta būtu skaists un ziedošs un bagātīgs pļavs. Bet klausītājiem atgādinās šodien pie mums ciemos bija zaļā zonas viesis, projektu pilsētas pļavas un dabiskas vidas patrons no dabas fonda pārstāv Rūta Sniedze Kretālova. Liels paldies! Paldies! Uz tikšanos zaļajā zonā! Paldies.